Labdien, mans vārds Ines Pīrāgs, pārstāvju ekonomikas ministrijas būvniecības politikas departamentu. Esmu vecākais eksperts. Un šodien jums pastāstīšu par komersantu reģistrēšanos būvkomersantu reģistrā. Šo pienākumu reģistrēties nosaka būvniecības likums, konkrēti būvniecības likuma 22. Pants. Un, lai sniegtu būvniecības pakalpojumus, ir jāreģistrējās būvkomersantu reģistrā. Ja, šo te būvkomersantu reģistrācijas kārtību nosaka konkrēti ministra kabineta noteikumi par būvkomersantu reģistrāciju. Reģistrs ir publiski pieejams, cik tālu šos te datus neierobežo komercnoslēpums un datu aizsardzība. Kas tad ir būvniecības pakalpojumi? Tad principā komersants reģistrējās reģistrā, ja vēlās sniegt šos pakalpojumus, un šie pakalpojumi pa lielam ir definēti NACE otrajā redakcijā, F sadaļā būvniecība un daļēji arī M sadaļā profesionālie zinātniskie un tehniskie pakalpojumi, kas attiecās uz arhitektūras un inženiertehniskajiem pakalpojumiem. Sīkāk jau skatoties šo te NACE klasifikācijas otro redakciju, tad kas paiet zem šīs te F sadaļas būvniecība, tad sīkāk tur ir izdalīta būvniecības projekta izstrādāšana, dzīvojamo un nedzīvojamo ēku būvniecība, ceļu maģistrālo maģistrāļu būvniecība, dzelzceļu un metro būvniecība, tiltu un tuneļu būvniecība, ūdens apgādes sistēma būvniecība, elektroapgādes un telekomunikācijas sistēma būvniecība, hidrotehnisko objektu būvniecība un citur iepriekš neklasificēta inženieru būvniecība. Vēl arī šajā F sadaļā ir arī tādas būvniecības darbības, būvniecības pakalpojumi kā ēku nojaukšana, būvlaukumu sagatavošana, pētniecisko urbumu veikšana, elektroinstalācija ierīkošana, cauruļvadu apkures un gaisa kondicionēšanas iekārtu uzstādīšana, citu inženieru sistēmu montāža, kā arī apmetēju darbi, galdnieku darbi, grīdas un sienu apdares darbi, krāsotāju un stiklinieku darbi un citas būvdarbu pabeigšanas operācijas, kā arī jumta seguma uzklāšana un citur iepriekš neklasificēti specializētie būvdarbi. Attiecībā uz būvspeciālistiem vēl ir arī M sadaļa, kur attiecīgi ir arhitektūras pakalpojumi un inženieru darbības un ar tām saistītās konsultācijas. Cik tālu šie pakalpojumi attiecas uz būvju projektēšanu, tehnisko apsekošanu, būvekspertīzi un inženieru konsultācijas sniegšanu būvniecības ieceres īstenošanas ietvaros. Kā jau minēju iepriekš, tad šos te būvkomersanta reģistrācija, respektīvi komersanta reģistrācija būvkomersanta reģistrā nosaka ministra kabineta noteikumu numuru 16 no 2014. Gada. Būvkomersantu reģistrāciju, datu aktualizāciju, izslēgšanu no reģistra ikgadējās informācijas apkopošanu veids būvniecības valsts kontroles birojas, kurš arī uztur šo te būvniecības informācijas sistēmā esošo būvkomersantu reģistru. Būvkomersantu reģistrs ir pieejams jebkuram interesentam bez maksas. Visi publiskie dati, cik tālu tos neierobežo kādi normatīvi akti. Un, nu jā, būvkomersantu reģistrs ir būvniecības informācijas sistēmas sastāvdaļa. Ja, tas ir integrēts arī visos būvniecības procesos. Ja ir kaut kādas būvniecības ieceres, ja, tad un darbus jāveic ir būvkomersantiem, tad attiecīgi nav reģistrēti šie komersanti, tad viņi nevar veikt attiecīgās darbības būvniecības informācijas sistēma attiecīgās būvniecības lietas ietvaros. Par būvkomersantiem attiecībā uz
Personu apvienībām, ja, kas bieži vien tiek veidotas startējot dažādos iepirkumos, tad tur ir tāda specifiskāka tā reģistrēšanās, ja veido šādas apvienības, tad vai nu reģistrējās Bukmercenta reģistrā visi šie apvienības biedri, bet tikai tie, kuri sniegs būvniecības pakalpojumus, ja apvienībā ir arī apvienojies kāds biedrs, kurš nesniegs būvniecības pakalpojumus, bet piemēram piegādās būvmateriālus, ja, tad šādam komersantam, biedram nav jāreģistrējās, bet tie, kas sniegs būvniecības pakalpojumus, tiem visiem ir no apvienības biedriem ir jāreģistrējās. Vai atkal ir otra alternatīva, kad jāvild reģistrētai šai personu apvienībai pašā Bukmercenta reģistrā. Kas attiecās uz būs speciālistiem, ja, tad bija laiks, kad Bukmercenta reģistrā komersants reģistrēja tikai tad, ja viņi nodarbināja būs speciālistus. Savukārt nu, jau kādu laiku tā norma ir mainīta. Un šobrīd Bukmercenta reģistrā var reģistrēties komersanti arī nenodarbinot būs speciālistus. Savukārt, ja Bukmercents plāno vēlās sniegt būvniecības pakalpojumus, kur ir nepieciešama šī būs speciālista iesaist, piemēram, projektēšana, būvdarbu vadīšana, būvuzraudzība, autoru uzraudzība, tehniska apsekošana, būvekspertīze, tad šim Bukmercentam ir jānodarbina attiecīgo būs speciālistu un šim būs speciālistam jābūt darba līgumam ar attiecīgo Bukmercentu. Savukārt pašam būs speciālistam ir jābūt certificētam un reģistrētam būs speciālistu reģistrā, kā arī šajā Bukmercenta reģistrā reģistrētam pie attiecīgā Bukmercenta, kas to nodarbina uz darba līguma pamata. Ir vēl arī būvniecības likumā definēti minēti amatnieki un arī amatniekiem principā ja amatnieks ir un sniedz šos te būvniecības pakalpojumus kā fiziska persona, tad amatniekam Bukmercenta reģistrā nav jāreģistrējās, savukārt, ja amatnieks šos pakalpojumus sniedz kā juridiska persona, tad arī amatniekam ir jāreģistrējās Bukmercenta reģistrā, lai šos pakalpojumus sniegtu. Līdzīgi ir arī ar nekustamo īpašumu pārvaldniekiem, kas principā, ja nodarbina darbiniekus, un veic šos būvniecības pakalpojumus, sniedz šos būvniecības pakalpojumus vienalga, vai tas ir kaut kāda lielāka vai mazāka remonti, kādās no ēkas konstrukcijām vai inženiertīklos, ja tad principā arī šim pārvaldniekam, kā komersantam, ir jāreģistrējās Bukmercenta reģistrā, jo tajā brīdī šos pakalpojumus sniedzot viņš arī ir Bukmercents. Pārvaldnieki arī var būt gan fizisks, gan juridisks personas, un ja pārvaldnieks kā fiziska persona, piņemsim, nezinu, nokrāso kādu ēkas sienu vai noblīvē kādu ēkas logu, ja, tad viņam nav jāreģistrējas Bukmercenta reģistrā, bet ja tas ir juridiska persona, tad ir jābūt reģistrētam. Attiecībā uz ministra kabineta noteikumiem numurs 116 Bukmercenta reģistrācijas noteikumi, tad šogad ir pieņemti grozījumi šais noteikumos, un kas stāsies spēkā nākošā gada 1. Janvārī. Šiem grozījumiem ir būtiski pilnveidota reģistrēšanās un valsts nodevas samaksas kontrole. Daudzas lietas būs vienkāršākas, automatizētākas. Un ir samazināts arī administratīvais sloks, ja būs mazāk informācijas jāiesniedz, process ir definēts kā pilnībā digitāls, ir izslēgta jebkāda informācijas un iesnieguma iesniegšana ārpus būvniecības informācijas e-pakalpojumiem, ja, līdz to principā ar nākošo gadu viss šī reģistrācija, datu aktualizācija, izslēgšana, informācijas iesniegšana Bukmercenta reģistrā būs tikai un vienīgi caur būvniecības informācijas sistēmas e-pakalpojumiem. Un, jā.
par stāšanos spēkā jau pieminējām. Bukmercenta reģistrs ir iekļauts būvniecības informācijas sistēmā. Būvniecības informācijas sistēmas adresīte ir bis.gov.lv. Viens no populārākajiem BIS reģistriem pašlaik ir Bukmercenta reģistrs. Tas ir izdalīts reģistru sākuma lapā reģistra sadaļā kā augšējais. Ja. Tā kā ir arī viegli atrodams. Un Bukmercenta reģistram ir arī publiski pieejamā šīta sadaļa meklēšana. Visi reģistrētie Bukmercenta, par viņiem ir informācija atrodama. Ja ir pārvaldniekam vai jebkurai citai personai ir nepieciešams piesaistīt komersantu, kuram būtu jāveic jebkādu veidu būvdarbi. Nu, kas kvalificējās kā būvniecības pakalpojumi, ja, tad pārvaldnieks var jebkurā brīdī būvniecības informācijas sistēmas Bukmercenta reģistrā pārliecināties, atrast, vai šis tie komersants, kurš ir izvēlēts vai kurš ir pieteicies konkursā un ar kuru plāno slēgt līgumu, vai viņš ir reģistrēts Bukmercenta reģistrā. Tad attiecībā uz Bukmercenta reģistra e-pakalpojumiem tad ir 4 e-pakalpojumi, kas ir pieejami bis publiskajā portālā. Ja tas ir iesniegums Komercenta reģistrācijai, iesniegums par izslēgšanu no reģistra, ikgadējās informācijas iesniegums un iesniegums par ziņu izmaiņām. Ja 3 no šiem vēl arī no 1. Janvāra turpinās funkcionēt, tad attiecībā uz ikgadējās informācijas iesniegšanu lielākoties šo informāciju Būvniecības valsts kontrolas birojas saņems no citām informācijas sistēmām, tā skaitā no valsts ieņēmuma dienesta un Bukmercentiem, kas iesniedz gada pārskatus valsts ieņēmuma dienestā, tiem informācija ikgadējā nebūs jāsniedz, šo informāciju visu Būvniecības valsts kontrolas birojas saņems no valsts ieņēmuma dienestu un veiks attiecīgos aprēķinus valsts nodevas nomaksai ikgadējai. Ja, tā, tas par e-pakalpojumiem. Un tad noslēgumā pāris konkrēti piemēri par to, kuri tad darbi kvalificējās kā būvniecības pakalpojumu un to veicējiem būtu jāreģistrējās Bukmercenta reģistrā un kuri nekvalificējās. Ja, tad, ja runājam par ēku ārsienām un ar iekšsienām, ja, pieņemsim, tur ir lielāki darbi kā siltināšana vai mazāki darbi, kas ir kaut kāda apmešana vai krāsošana. Tad, ja šādus pakalpojumus sniedz komersants, tad nu, arī tās paši, tie paši remonti, ja, šūvas, plaisas, tad šādā gadījumā, ja komersants sniedz šādus pakalpojumus, tad ir jāreģistrējās Komercenta reģistrā. Savukārt, ja pieņemsim to pašu fasādu mazgā ar augstspiedienu, tad šāda darba veikšanai nav jāreģistrējās. Kā otrais piemērs par logiem un durvīm, ja, tad arī tos varam gan esošos atjaunot, gan nomainīt uz jauniem. Un abos šajos gadījumos, ja pieņemsim esošiem logiem atjauno krāsojumu vai blīvējumu vai citādā veidā viņus saved kārtībā, lai viņi pildītu savas funkcijas ar to pašu ziemas sezonu, ja, un arī ar durvīm, ar ārdurvīm, gan arī ar iekšdurvīm. Ja, ja veic šos tie atjaunošanas darbus vai nomaina, tad ir jāreģistrējās. Tad nākošais piemērs attiecībā uz ja pieņemsim tur jumta konstrukcija izbūve, droši vien, ka nevienam nerada šaubas, ka tā ir būvniecība, tad pieņemsim tur jumta seguma nomaiņa vai jumta seguma pieremontēšana. Vietas ūdens notiks sistēmas, ja remontēšana, kādu posmu nomaiņa, ja, tad un arī skursteņu remonts, gan ventilācijas, gan dūmeņu, tad ir jāreģistrējās. Ja savukārt pieņemsim tikai tīru ventilācijas sistēmu vai dūmeni, tad tīrīšanas darba veikšanai jāreģistrējās nav.
Tad kā ceturtais piemērs par grīdām, kāpnēm, griestiem, tas jau vairāk par iekštelpām, koplietošanas telpām, tad arī tad, ja veids kādas grīdas iesaguma maiņas vai krāsošanas darbus vai flīzēšanas darbus, tad arī ir jāreģistrējās. Jā, arī šā pašu tapešu līmēšana telpās uz iekšsienām arī ir būvniecības pakalpojumu sniegšana. Kas attiecās uz ārējiem un iekšējiem inženiertīkliem, ja, kā piemēram ūdensvads, kanalizācija, apkurss sistēma, elektrotīkls, vaistrautīkls, ventilācijas sistēma un citi līdzīgi iekšējie ārējie inženiertīkli, ja, tad lai šādus te tīklus uzprojektētu un izbūvētu, tad vai pārbūvētu, ir jāreģistrējās, ja veic kaut kādus tīrīšanas darbus, regulēšanas darbus, tad jāreģistrējās nav. Kas attiecās uz teritorijām, ja, tad attiecībā uz dažādu veidu ielu ceļu laukumu ietvju segumiem, tad arī šo te ietvju izbūvu vai viņu remonts seguma labošanas darbi ir arī pakalpojumi, kuriem ir jāreģistrējas būvkomersantu reģistrā. Kā vēl viens interesants piemērs, uz kur arī esam snieguši skaidrojumus komersantiem, ja, tad ir ļoti daudzos būvlaukumos tiek izmantotas sastatnes un komersanti, ka šīs sastatnes un platformas nevis piegādā vai iznomā, bet arī uzstāda un demontē, tad ar šādu darbu veikšanā ir jāreģistrējās. Un noslēgumā tad ir kuri gadījumi, piemēram, ir tādi, kas neprasa reģistrēšanos būvkomersanta reģistrā. Un, nav jāreģistrējas būvkomersanta reģistrā, ja pieņemsim, veic apkurses sistēmas hidraulisko pārbaudu un balansēšanu, veic siltummezglu pārbaudu un regulēšanu, ja, veic dažādu iekārtu regulēšanu vai nomaiņu, piemēram, tur skaitītājs, cirkulācijas sūkņus, dažādas ventīlus, arī tādas lielākas iekārtas kā saules paneļus un kolektors. Ja. Šādas iekārtas drīkst uzstādīt un nomainīt un remontēt, nereģistrējoties, bet ja jau projektē šīs sistēmas, izbūvē šīs sistēmas, pārbūvē šīs sistēmas, tad ir jāreģistrējās. Līdzīgi ir arī ar lielākām iekārtām kā liftiem, ja to uzstādīšana un remonts neprasa reģistrēšanos. Un arī citos līdzīgos gadījumos būvkomersanta reģistrā nav jāreģistrējās. Un paldies par uzmanību.